Bet šajā rītā gan jāņem vērā tas, ka vēl ir augsts un pieturas sals. Visā valstīgais temperatūras svārstās no 0 līdz mīnus 7 grādiem. Mākoņu vēl no rīta ir daudz un vietām austrumos arī sabiezējusi migla, bet dienas gaitā mākoņi pakāpeniski izklīdīs un uzspīdēs arī saule. Gais iesils valsts rietumos līdz plus 5, plus 6 grādiem, valsts vidienē temperatūra ap plus 1, plus 3 grādiem, bet dienas laikā arī vēsāks būs austrumu Latvijā, kur temperatūra vien ap plus 1, plus 3 grādiem. Arī Rīgā rīts mākoņaināks, temperatūra šobrīd ap mīnus 1 grādu, bet dienā gaiss iesils līdz plus 2, plus 3 grādiem. Un Rīgā galvaspilsētā šodien nokrišņi nav gaidām un dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs arī saule. Un prognozes liecina, ka ar līdzīgiem laikapstākļiem aizritēs arī brīvdienas. Pa laikam gan debesīs būs vairāk mākoņu naktīs pieturēsies sals, bet dienu laikā temperatūra, piemēram, sestdien vien 0 plus 4 grādi, kas savukārt svētdien nedaudz siltāks, plus 2 plus 8 grādi. Šobrīd laika ziņās tas viss un vārds atkal kolēģiem.